Labvakar, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībai Kurzemes televīzijas sagatavotais ziņu izlaidums. No studijas kopā ar jums Lijāna Kjudalīte. Vakar tika prezentēti jaunie elektromobīļi, kurus iegādājusies Ventspils pašvaldība. Elektromobīļu izdevumi atmaksāsies 3 gadu laikā, jo enerģijas patēriņš ir pavisam neliels. Šie auto ir arī rūpes par apkārtējo vidi, jo darbojoties uz elektrību netiek radīti CO2 izmeši. Tādus jaunus Volkswagen automobīļus iegādājusies Ventspils pašvaldība, finansējot daļu, ja vairāk kā 8000 eiro no automašīnas vērtības. Kā atzīst speciālisti, tad izdevumi atmaksāsies jau pēc 3 gadiem, jo autoelektrības patēriņš uz 100 km ir aptuveni 12 kW, kas saskaņā ar esošām elektrības cenām ir 2 eiro. Normāla mašīna, ja braukt, tad tas būtu vienam 12–13 eiro, ja benzīna, teiksim, braukt tādu pašu klases mašīnu. Ja? Tātad mēs uz katriem 100 km ietaupām apmēram 10 eiro. Un tās mašīnītes domāts ir, teiksim, mums ir 4 mašīnas, mēs nopērkam komunālā pārvalkā, un 1 mašīna paliek pilsētas dārzniecei, 2 mašīnas tiek nodotas patapinē līguma administratīvai būvinspekcijai, un 1 domas administrācijai mašīna. 4 automobīļus ir iepirkusi komunālā pārvalde un 4 Ventspils brīvosta. Vakar Reņķa dārzā transporta līdzekļu atslēgas tika dāvātas to jaunajiem īpašniekiem. Automašīnas tiks izmantotas pilsētas uzturēšanas vajadzībām un pilsētas dažādu objektu apsekošanai, ja, kurās līdz šim tika izmantotas parastās benzīna dzinēja automašīnas, ja, kuras tomēr, kā jau šeit varēja dzirdēt un nojaust, ja, tērē uz 100 km pa 10 eiro vairāk. Ja. Mūsdienu tehnoloģijas, es domāju, ka auto tam, kam viņš ir vajadzīgs, viņš sev attaisno. Ne visur varam braukt ar tādu auto. Vienā vietā vajag džipu, vienā vai tādu, un tā kā viņš ir uz priekšu būs vien labāks un labāks. Garām gājēji ar interesi aplūkoja jaunos auto un interesējās par to iespējām. Arī mēs nolēmām izbaudīt braucienu. Piedarbinot auto, īsti nevar saprast, kurā brīdī sāk darboties dzinējs, jo nav dzirdama nekāda skaņa. Tas nedaudz biedējot vadītāju, jo arī gājēji nedzird pietuvojušos auto. Krāsa, smuka, koša, visi var redzēt, ievērot. Jau uz pabraukuši? Pirmos 20 km. 20. Nu, iespaidi? Iespaidi? Jāatskrūvē loks un skaļi jādzied. Ļoti uzmanīgi jāskatās, jo ja jau arī gājēji ievērot savus noteikumus, tad tas jau arī būtu plusiņš, bet, diemžēl, ir otrādi. Ventspils brīvostas pārstāvji elektromobīļiem jau ir izdomājuši iesaukas. Guntim braukt ar tādu mazu un klusu mašīnīti ir nepierasti. Pa mazu. Bez trokšņa. Nav parkingas. Deguna galva neredz. Pa mazu neredz, kur tu brauc. Bet krustojumā, kaut kādā uz ielas vai jūras vai Kuldīgas vai nezinu, uz kur ielas tur, ieliks jebkuram. Jā? Ļoti aša mašīna. Mēs jau pārvalde viņas saucam 2 vārdos šitās mašīnas. Trolejbusi, elektrība taču, tā kā trolejbusi. Un elektriskā mugursoма. Bišķi lielāks pa zapiņu. Kopā ar jauniem auto tika iegādāts arī uzlādes iekārtas. Tukša akumulātora uzlādei ir nepieciešams 6 stundas. Automašīnu var lādēt arī vienkārši tāpat pieslēdzot pie 220 voltu elektrības rozetes. Automašīnā nāk līdzi speciāls kabelis, ja, bet šis process, uzlādes process ilgums vienkārši ir garāks, ja, jo tad automašīna lādējās aptuveni tukši izlādēt bateriju, ja, apmēram 10 stundu laikā. Ar pilnībā uzlādētu bateriju var nobraukt vairāk kā 160 km. Vienai darba dienai tas ir pietiekoši. Pēc veiktiem aprēķiniem izdevumu uz elektroenerģiju katru gadu sastāda 150 eiro. Lijāna Kjudalīte, Tatjana Saksagānska, Ingris Žodziņš, Kurzemes televīzija. 26. septembrī Jelgavā notika Latvijas pašvaldības savienības rīkots konkurss Eiropas gada pašvaldība. Ceremonijas laikā Ventspils pilsēta tika atzīta par labāko pašvaldību iedzīvotāju iesaistīšanā Eiropas Savienības vērtību un iespēju popularizēšanas ziņā. Pasākuma laikā tika godināti arī Eiropas gada cilvēki, un no Ventspils tie ir lūkādi. Ventspils muzeja direktora Margarita Marcinkeviča, Ventspils izglītības pārvaldes vadītājs Aldis Slavinskis un Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas valdes loceklis ārsts Dainis Gīlis.
Kurzemes televīzija augustā pievērst uzmanību, kā konkursu Eiropas gada pašvaldību komisija vērtē pašvaldības darbu. Šogad mēs vairāk skatāmies, vai patiešām visas pašvaldību iedzīvotāju grupas viņām ir iespēja saņemt kvalitatīvu izglītību, viņām ir iespēja saņemt dažādu veidu, dažādas aktivitātes veikt, vai tiešām ir iesaistīts visas grupas, piemēram, mazāk aizsargātās grupas un cilvēki ar īpašām vajadzībām. Konkursu komisija kopā ar pašvaldības pārstāvjiem apmeklē Ventspils poliklīniku, ūdens piedzīvojumu parku, slimnīcu, biblioteku, Ventspils digitālo centru un vairākas izglītības iestādes. Man šī pilsēta ļoti pārsteidz. Pirmkārt ar to, kad es redzu, cik viss ir sakopts. Otrkārt, ko es ievēroju, ka pilnīgi visi cilvēki mīl savu pilsētu. Tāds lokāli patrioti. Un jā, tāda sava veida tiešām fanātisms. Un visi, ar ko mēs tikāmies, ir ļoti liela savu darbu fanāti. Pētu to, kā tiek īstenot Eiropas Savienības izglītojošie jautājumi, kā bibliotekas ar tiem strādā vai pašvaldības, un arī par Eiropas Savienības politikas dažādām izpausmēm, kādas vērojamas. Kas šeit man tieši Ventspilī ļoti iepatikās tās inovācijas, kas tiek īstenotas ļoti strauji. Ventspils pilsētas pašvaldība jau 2012. gadā tika atzīta par Eiropas gada pašvaldību Latvijā. Uzvaru nacionālajā konkursā Ventspilī deva iespēju piedalīties Eiropas komisijas konkursā, kur Ventspils ieguva 3. vietu kopvērtējumā, bet 1. vietu pašvaldību konkurencē tādā kategorijā kā senioriem draudzīga dzīves vide. Šogad Eiropas pašvaldības titulu ieguva Jelgava, bet novadu konkurencē uzvarēja Rundāls novads un Tukuma novads, jo tika vērtēti novadi arī pēc iedzīvotāju skaita. Gonta Pūrnieciņš, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Oktobrī topošā Ventspils tehnoloģiju centra pamatos tika iemūrēta kapsula ar vēstījumu nākotnē. Pasākumā piedalījās arī viens no potenciāliem tehnoloģiju centra nomniekiem. Vācu uzņēmējs, kas apgalvo, ka Ventspils būs pirmā vieta Baltijā, kur ne tikai ražos, bet arī uzstādīs īpašu apkuras un kondicionēšanas sistēmu. 1. oktobrī notika vēstījuma kapsulas iemūrēšana topošā Ventspils tehnoloģiju centra pamatos. Tā ir viena no 2 jaunajām ražošanas ēkām, ko šogad būvē Ventspils brīvosta ar Eiropas Savienības atbalstu. Tā ir jau 2015. gadā vairākiem uzņēmējiem iespēja atklāt savu ražošanu. Mums ir jābūt pietiekoši izglītotam darba spēkam, ko mēs varētu piedāvāt. Gan tie, kas strādā, varbūt kā profesionālā jomā, gan tie, kas strādā birojos, kas var piedāvāt augstu, kvalitāti. Un tāpat labai infrastruktūrai, protams, Eiropas Savienības fondu atbalsts ir plus, kas pieļauj arī investoru ienākšanu, bet tas nav izšķirošais no jautājums. Es domāju, ka izglītība un laba infrastruktūra ir tomēr primāri. Cilvēki mūsdienās var salīdzināt, var aizbraukt pastrādāt uz ārzemēm, atbraukt šeit un salīdzināt. Mēs, protams, nevaram maksāt tādu naudu, kā maksā Eiropā. Tomēr ļoti daudz atgriežas. Gan tehnoloģija centra, gan turpat blakus elektronikas centra telpas tiks nodotas nomniekam. Ja elektronikas centrā paplašināsies Ventspils elektronikas fabrika, tad tehnoloģija centram interesi atklāt uzņēmējdarbību izrādījis kāds vācu uzņēmums. Plānojam ražot labu un jaunu tipa apkuras kondicionēšanas sistēmu, kas izmanto zaļo enerģiju, saules enerģiju. Lai varētu instalēt sistēmas, ko ražosim, izmantosim vietējo darba spēku un apmācīsim to. Sistēmas instalē uz vietas, būvobjektos, darbinieku apmācīsim, lai objektos varētu instalēt apkuras sistēmu patstāvīgi. Tehnoloģiju centru būvēs tajā ostas celtnieks pēc Ventspils brīvostas pasūtījuma, un kopējās izmaksas nav mazas – 3,8 miljonu eiro. Jāpiebilst, ka 38% sedz Eiropas reģionālās attīstības fondi. Domāju, ka ļoti svarīgi ir šāda veida infrastruktūra, kad ir piedāvājums par telpām, jo ne katrs uzņēmējs, ir gatavs uzreiz būvēt ēku svešā valstī. Viņš ir daudz gatavāks atvest iekārtas un uzstādīt un uzsākt ražošanu jau gatavās telpās, lai mazinātu šo risku. Ostas celtnieks ir specializējies ostas termināļu būvniecībā. Ventspilī būvēs gan bioventu, gan malmaru, sulu, graudu termināļus, lai arī Latvijā trūkst celtnieku. Uzņēmums Ostas celtnieks mēģina noturēt savu zelta fondu un trūkstot tieši kvalificētu un pieredzējuši celtnieki, atzīst uzņēmējs.
больше всего инвестора, наверное, интересует это сроки и деньги. Tas, kas interesē uzņēmēju, ir termiņi un nauda. Par kvalitāti nerunājam. Tai ir vienkārši jābūt. Neslēpsim, ka pārsvarā izmanto kredīta līdzekļus, un cilvēki nevēlas pārmaksāt. Tehnoloģiju centru plāno nodot termiņos un iestājoties augstiem laikam vismaz dabūt zem jumta. Būvdarbs aizkavēs piesārņojums Lānes Gruntsgabalam. Šeit padomu gados bijusi būvgrūža izgāstuve. Что касается свалки, то это так на самом деле. Kas attiecas uz izgāstuvi, tā tiešām ir aiz žoga redzam atkritumus, kas izcelti. Kaut ko jau aizvedām uz kalnu, kaut ko vēl vedīsim. Tehnoloģiju centru uzņēmējiem lietošanai nodos pavasarī. Un Eiropas fondu piesaistes nosacījumi paredz, ka 12 mēnešu laikā jārada vismaz 20 jaunas darba vietas. Gonda Pūrniece un Žuciņš, Kurzemes televīzija. Kopš Talsu un Ventspils slimnīcas sadarbības līguma parakstīšanas un apvienošanās ir pagājuši 5 gadi. Un šodien var droši sacīt, ka lēmums par vienotu Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas izveidi ir bijis pareizs. Tas pasargāja Talsu slimnīcu ne tikai no tās slēgšanas, bet uzcelta pat jauna ēka. No šīs nedēļas Talsu mediķi strādāja jaunās labiekārtotās telpās. Uz svinīgo jaunās Talsu slimnīcas atklāšanu bija ieradušies visi, kas strādāja pie ēkas projekta. Prezidenta vārdā apsveikumu bija atbraucis izteikt valsts prezidenta kancelējas vadītājs Gundars Daudze. Par īstenoto projektu ar pozitīvām emocijām dalījās pašvaldības pārstāvji, kuri bija iesaistīti projekta īstenošanā. Atklāšanas ceremonijas noslēgumā lielākā snieguma ieguldījušiem tika dots gods pacelt jaunās slimnīcas karogu. Pēc svinīgās ceremonijas visi devās ekskursijā pie jaunā ēku. Ciemiņi arī interesi apskatīja jaunās telpas, kuras viņiem izrādīja Talsu mediķi. Mums ļoti patīk, brīnišķīgi. Jaunas gaišas telpas, ļoti siltas krāsas, un tikai jāstrādā. Mums jau vispirms pašām jāprot ar tām telpām ir. Mēs jau nevaram vien nopriecāties un pierast pie viss tā. Viss jauns, smuks. Drusku žēl to vietu, kur bija vecā slimnīca, jo es esmu pats 53 gadus atpakaļ piedzimu vecajā slimnīcā. Talsos, tā kā man arī vecā mamma bija dakteri un vecāki strādāja poliklinikā, kas tur pat blakus. Visa bērnība tur palikusi, tā kā tas droši tā drusku nostalģija ir, bet jāskatās uz priekšu, šī ir kolosāla vieta. Baiba Peceņčuka ar lepnumu demonstrē mūsu palātu, kuri jāuzsver daudzējādā ziņā atšķiras no vecās slimnīcas telpām. Tas ir tas galvenais, tas ir cilvēkam, jā. Man jau liekas, man liekas, ka skaisti, es domāju, ka pārējiem arī plašums, krāsas, katram savs skapītis. Jā, duša un viss atsevišķi, vienkārši jauki. Vecajā bija 31 gulta. Praktiski viena palāta. Puse sievietes, puse vīrieši, teiksim tā, jā. Un uz šo, teiksim tā, sanāk 15 un 15 ir viena tolete un viena duša. Pēc tam vēl personālam ar slimniekiem kopā. Kopš 2010. gada visas ieinteresētās puses, kuras vēlējās, lai Talsos būtu savu mūsdienīgu slimnīcu, neatlaidīgi ieguldīja laiku un spēkus jaunajam projektam. Ceļš nebija viegls. Jāpiebilst, ka joprojām nav slēgts tiesas process lietā pret jaunās slimnīcas celtniecības projekta pretinieku. Šis 4 gadu posms līdz šai dienai, kad mēs esam šeit visi tik priecīgi ieraugot jauno slimnīcu, viņš tiešām nav bijis rozēm kaisīts, bet ir bijis ērkšķu pilns. Un teikšu godīgi, man arī ir bijušas dažas reizes, kad licies, vai tiešām pienāks tā diena, ka šī slimnīca būs gatava, vai tiešām mums ventspilniekiem šo slimnīcu vajag vairāk par talsiniekiem. Bet tomēr sabiedrībā ir cilvēki dažādi un ar dažādiem viedokļiem. Un vieni ir par, vieni un pret, bet ir tā pierādījies, ka tie, kas ir vairāk pret, ir arī aktīvāki. Un tomēr bija sabiedrības daļa, kas ticēja mums. Pacienti, kuri ārstējās esošajā slimnīcā, tajās telpās, kuras nav piemērots mūsdienīgai ārstēšanai, tomēr lūdza un par mums turēja īkšķus, lai mums tas izdotos. Un tas deva to spēku, lai mēs varētu parūpēties arī par saviem darbiniekiem, lai viņiem būtu ērta un ergonomiska darba vide. Un tas bija tas spēcinošais, kas lika ticēt tam, ka tomēr šāda diena pienāks. Talsu slimnīcā ir liela nozīme. Gundars Daudz atzīst, ka arī viņam pašam tā ir īpaša. Vecajā ēkā strādāja viņa tēvs, pie kura viņš devās katru dienu pēc skolas. Šī ir vienīgā slimnīca, kas ir uzbūvēta pilnīgi no jauna, pilnīgi tukšā vietā kopš Latvijas neatkarības atgūšanas, jo tas, ko teica viens no runātājiem, ka šī ir 3. slimnīca, tā tas gluži nav,
jo viena no tām divām atlikušajām ir Kuldīgas slimnīca, ko iesāka celt padomju laikos un ilgi nevarēja pabeigt. Un trešā ir Ludzas slimnīca, kas faktiski ir nu, teiksim tā, jauna ēka blakus iepriekšējai, bet to nevar uzskatīt par pilnīgi jaunu. Man ir prieks par Talsu reģionu iedzīvotājiem, man ir prieks par Talsos strādājošiem mediķiem, kuri vieni varēs ārstēties mūsdienīgās atbilstošās telpās, un otri varēs tādās strādāt. Un tā tam būtu jābūt visur. Šajā zālē atradīsies hemodialīzes nodaļa, paredzēta 6 pacientiem. Pacienti mums ir pietiekoši. Jā, ir. Patreiz mums ir 12 pacienti, kas dializējās. Vienīgi mēs pārcelsimies drusku vēlāk, tīri tehniski. Mēs tā kā nevaram uz momentu pārnākt. Reanimācijas nodaļā ārsti godināja Romualdu Daudzi. Viņiem viņš ir kolēģis leģenda. 60. gadu beigās, 70. gadu sākumā viņš kopā ar saviem līdzīgi domājušiem izveidoja reanimācijas nodaļu. Vai kā to dēvēja tad, intensīvās terapijas palātu. Kad es sāku strādāt, bija viena telpa. Viņš saucās pretšoks. Kas bija zem atslēgas? Ja atved kādu smagu slimnieku, tad viņi slēdz vaļā, meklēja dakteri, meklēja māsu, viņi tur lika, un viņš bija atsevišķi telpa, kur varēja kaut ko izdarīt, sistēmu uzlikt un tā. Un pēc 2 vai 3 gadiem mēs iztaisījām Padomes Savienībā pirmo intensīvās terapijas palātu ar diennakts māsu visā Savienībā, rajona apstākļos. Un dabūjām 3. vietu VDNH, ja kāds zina, kas ir par to iekārtojumu. Lai būtu ērti gan pacientiem, gan ārstiem, jaunajā slimnīcā pārdomāts katrs sīkums. Jaunās telpas ļoti patīk, plašas, ērtas, modernas. Tur bija pierasts varbūt gaišāk, bet, protams, šeit labāk. Liekas, ka būs labi. Telsiniekiem ļoti vajadzēja. Nav žēl tomēr pamest. Domāju? Nē. Šeit ir labi. Slimnīcā ir traumpunkts, stacionārs, ambulatorās palīdzības nodeļa, rehabilitācijas kabinets. Kopējās projekta izmaksas ir 7 330 000. Lijāna Kjudalīte, Tatjana Saksaganska, Indra Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ventspilī par centralizēto ūdens padevi un kanalizācijas pakalpojumiem atbild uzņēmums Ūdeka. Par saviem galvenajiem uzdevumiem Ūdeka uzskata ne tikai pakalpojumu kvalitāti, bet arī rūpes par apkārtējo vidi. Par to, kas tiek darīts vides labā un kādi ir šo pasākumu rezultāti, uzņēmumu speciālisti labprāt stāsta arī iedzīvotājiem. Šobrīd Ūdeka par savu darbību informē Ventspils skolu audzēkņus. Līdz ar mācību gada sākumu arī uzņēmums Ūdeka nolēma doties uz skolu, turklāt uz vairākām. Katrā no tām pēc kārtas tiek organizēta izstāde par Ventspils ūdens apgādes vēsturi. Parasti skolēni nāk pie mums rudeņos un pavasaros, skolēnu grupas izrāda iniciatīvu. Mēs parasti izrādam mūsu objektus, atzelžošanas staciju un notekūdeņa attīrīšanas iekārtas, bet šogad mēs esam izlēmuši nākt pie skolēniem. Pagājušajā gadā, kad uzņēmums svinēja savu 45 gadu jubileju, mēs izveidojām izstādi par ūdensaimniecību, par tās pirmsākumiem, par attīstību. Izstādes izveidē tika ieguldīts liels darbs. Daudz uzņēmuma speciālisti, kas šeit nostrādājuši nevienu gadu, izstrādes laikā atklājuši sev jaunus un interesantus faktus. Tieši tāpēc tika nolēmts ekspozīciju parādīt plašai publikai. Lai bērni zinātu, no kurienes pirmkārt nāk ūdens, kā tas nokļūst līdz Ventspilī, kā ir labais krasts, kreisais krasts, kā viņš nokļūst arī no labā krasta uz kreiso krastu, un arī attiecībos to, kā tad ir bijusi tā vēsture, kā viss attīstījies ir. Un arī bija mums 1. kārta, 2. kārta, 3. Ir jau labi, ka bērnam visu to stāst. Mēs arī gājām pa skolām, bērndārziem, stāstījām, radījām prezentācijas materiāls. Bet šī gadījumā šī ir tādi, varētu teikt, izstāžu materiāli, un bērns pats ar savām acīm redz tā notikuma gaitu. Viens no stendiem uzskatām parāda, kā ūdensapgādes sistēmas attīstība Ventspilī ietekmējas ne tikai pakalpojumu kvalitāti, bet arī pilsētas veidolu. Mēs gribējām parādīt, lai vispār varētu redzēt uzskatām, kāda Dobeles iela bija pirms, kāda bija pēc tam pēc izbūves, tāpat Bišķi iela, Līgatnes iela. Tie bērni, kas dzīvo Gāliņu ciemā, tie jau vispār zina šīs ielas, un arī pilsētas, ja, vecās Ostgala ielas. Un ļoti labi var redzēt, kāda ir tā iela pirms, pēc, un attiecībā tagatiņās gan ir ūdens, gan kanalizācija, gan arī ugunsdzēsējiem nav jābrauc uz Ventu pēc ūdens, bet viņiem ir hidrants, kur paņemt ūdens, ja uguns grēk.
ugunsgrēks ir, ja? Un arī tā pārējās ielas labiekārtotība. Te ļoti labi redz, kāda ir grunts, segums, vecs asfalts. Šeit ir jauns, skaists norobežojums, ja? Šo projektu līdzfinansē Eiropas Savienības kohēzijas fonds. Un, 10 gadu laikā ir ieguldīti Ventspils ūdenssaimniecībā aptuveni 80 miljonu eiro. Tā kā liela naudiņa, bet mēs arī redzam, mēs varam arī novērtēt to ieguldījumu. Pēdējā 4. kārtā mums ir Krievlauki, ja? Kāda ūdens kvalitāte neiespējama, tad cilvēki nedzer, veļas mašīnas bojājās, trauku mašīnas vispār nerunāsim, ja? Un attiecībā arī ūdens nav jāpērk, tagad būs viņam krānā, un tāpat tās visi šie kanalizācijas ūdeņi, un mums jau tā atmosfēra un zem jau tā ir piesāņot. Kad mums brauc ciemos ārzemju studenti, mums parasti beigās pēc prezentācijām izveidojās diskusijas. Un viņiem tā aktuālā tēma ir tieši ūdens resursu saglabāšana un šis vides piesārņojuma ierobežotība. Un tad mēs parasti arī runājam, ka no mūsu puses tā mūsu artava ir tā, ka mēs, pateicoties šim Eiropas projektam, arī īstenojam šo vides piesārņojumu ierobežotību, jo mēs nodrošinam centralizētu sistēmu. Fotogrāfijas un informācija liecina par to, kā laika gaitā Ventspilī attīstījusies ūdenssaimniecība, sākot ar parastām akām un beidzot ar mūsdienīgiem centralizētiem tīkliem pa visu pilsētu. Lai skola audzēkņi ne tikai aplūkot izstādi, bet arī kaut ko atcerētos no redzētā, Ūdeka sagatavoja arī lūk šādas anketas. Mēs esam izveidojuši arī speciālu konkursiņu, kas skolēni var aizpildīt anketiņas. Mēs iekļāvām gan jautājumus, kur ir pareizās atbildes, kur mēs vērtēsim pareizās atbildes, bet arī tādus jautājumus, kur skolēns var izpausties. Kur nebūs ne pareizā, ne nepareizā atbilde, bet mēs skatīsimies viņu domu, gājienu, radošumu un tad vērtēsim. Un, protams, interesantākie saņems balviņas. Vai nu pareizāko atbilžu autoru vai interesantāko atbilžu autoru, tā kā saņems balviņas, mēs izvērtēsim. Un tādās anketās, ja bērns kārtīgi izskatīsies šos te materiālus, tad viss atbildes ir tieši tur. Šonedēļ izstāde viesosies Ventspils 3. vidusskolā, bet pēc tam to varēs aplūkot arī Ventspils 5. vidusskolā. Tāds sekos kārta arī tām skolām, kas atrodas Ventas kreisajā krastā. Gita Mārtiņsona, Tatjana Saksagānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. 6. oktobrī pašvaldības iestāde Komunālā pārvalde aicina iedzīvotājus apmeklēt informācijas dienu, lai varētu uzdot jautājumus par tēmu rudens darbi. Visi tiks informēti, kā šobrīd norit meliorācijas grāvi tīrīšana, kā savākt lapas Ventspilī, un tiks sniegts atbildes uz citiem ar rudens darbiem saistītiem jautājumiem. Tātad iedzīvotāja informācijas diena un Komunālās pārvaldes atvērtās durvis notiks 6. oktobrī 5. pēcpusdienā. Dodieties uz Užaus ielu 8, 3. stāvā. Ventspils galvenajā bibliotēkā viesojās ceļojošais festivāls, kas notika dzejas dienu ietvaros. Tā galvenā ideja – radīt jaunu kultūras ceļojumu maršrutu pa Latviju, iepazīstinot klausītājus ar dzeju, mūziku, teātru un citiem kultūras notikumiem, kas ir pelnījuši uzmanību, tomēr plašsaziņas līdzekļos tiek maz atspoguļoti. Rudens un ziemas sezonā faktiski tādiem ansambļiem ir ļoti maz vieta, kur braukt. Un mēs gribētu braukt pie uz pilsētām, kur varbūt nav tāda roka kluba. Un, lai mums būtu tā kā interesantāk un publikai, tad mēs arī ņemam līdzi dzejniekus, dejotājus un labprāt sadarbojamies ar vietējiem māksliniekiem. Pirmā festivāla pietura bija Ventspils galvenā bibliotēka. Skatītāji varēja baudīt dzejnieces Ingas Gailes koprojektu ar muzikantu Edgaru Makenu, kā arī Evas Vancānas deju priekšnesumu, ansambļu Manta koncertu un Ģirta Šoļa video programmu. Pasākumu vadīja Jaunatnes nama studijas savējie pārstāvi. Mēs faktiski sākam, mums ir bijuši kaut kādi tādi netik apzināti gadījumi, kad mēs tā tiekamies tādos pasākumos, bet šoreiz mēs esam tā apzināti atbraukuši uz Ventspilu tieši pat cik mūs uzaicināja bibliotēku spēlēt, un Ventspils arī mums bija tā kā atbalstījusi tieši šo festivālu ideju. Tad mēs apvienojām visu gan koncertu ar šo festivālu, un mums ir ļoti interesanti, kā tas šodien mums izdosies. Ceļojošā festivāla organizatori ir biedrība HAI. Pasākumu atbalstīja arī Ventspils pašvaldība un Ventspils bibliotēka. Gita Mārtiņsona, Anita Rižikīna Žodziņš, Kurzemes televīzija. Latvijas Leļu teātrim šogad aprit 70 gadu jubileja. Par godu šim apaļam ciparam teātra mākslinieki ir izveidojuši sezonas ceļojošo izstādi Leļu stāsti. Mūs nodarbināja jautājums, ko dara Lelles tad,
kad viņas vairs nespēlē teātri. Nu, un lūk, tad mēs viņas izveidojām šo ekspozīciju, ievietojām lelles skaistās vitrīnās, kur šī lelle, šis filigrānais mākslas darbs patiešām ir aplūkojums kā tēlotājs mākslas darbs. Mēs visi varam par to priecāties. Izstādē var aplūkot 32 leļu teātra lelles no dažādām izrādēm, piemēram, Meža kažociņš, Pelnu šķīta, Ledus karaliene. Tās ir lelles, kas savu aktīvo skatuves mūžu jau ir beigušas. Katrai no tām ir savs stāsts, ne tikai biogrāfisks, bet arī dziļi personisks. Kāda lelle atceras spilgtākās emocijas slavas brīžos pēc nospēlētām izrādēm, kāda vēsta skumjas atklāsmes, kāpēc nav tikusi līdz skatuvei, vēl kāda dalās atmiņās par laikiem, notikumiem un personībām, kas Latvijas leļu teātra radošajā vēsturē atstājuši neizdzēšamu nospiedumu. Atliek tikai iesaistīties katra mākslas darba sejā, lai izjustu tā emocionālo pasauli un vēstījumu. Ja jūs raugaties uz Sniega karalieni, tad Sniega karaliene mūsu teiksim, iztēlē ir tēls, kas ir veidots no ledus kristāliņiem. Sniega karalienei ir augsta sirds, viņas sirds vietā ir ledus kristāliņš, tāpēc jūs redzat, ka šīs lelles faktūrā, tātad tērbā ir izmantotas spoži tīkli, spoži akmentiņi, viņas skats ir vēss, viņas seja ir tā kā porcelāns, viņa ir mazlietiņa sastingusi, viņa ir vēsa. Katra lelle ir roku darbs. To izgatavošana ir sarežģīts process, kurā ir iesaistīti vairāki mākslinieki. Lai izgatavotu šo lelli, ir nepieciešams ļoti daudzu cilvēku darbs. Vispirms lelli izdomā mākslinieks. Tad mākslinieks ir uztaisījis skici, un šis tēls tiek atdots tālāk darbnīcās. Tālāk lellei ir vajadzīgs mehānisms, tātad ir mehānismu meistars. Tad ir vajadzīgs ķermenītis lellei, drēbes lellei, kostīms, to šo leļu meistars, un tad viņai vajadzīga galva, to veido leļu skulptors. Un vēl, vārdu sakot, lai taptu viena lelle, vismaz 10 cilvēku darbs 3 mēnešu garumā. Izstāde Teātra namā Jūras vārti būs apskatāma līdz 22. oktobrim. Ieeja bez maksas. Lijāna Kjudalītiņš Žodziņš, Kurzemes televīzija. Uzmanību pasaules sporta arēnā izpelnījies futbola klubs Ventspils. Šīs nedēļas laikā ne tikai vietējos, bet arī pasaules sporta kanālos, kā arī sociālajos tīklos tika publicēta informācija un amizanta fotografija vai video un SMS kredita LV virslīgas 31. kārtas spēles, kuru Liepāja savā laukumā nocīnījās neizšķirti 1-1 ar Ventspili. Savas komandas vārtu guvumu interesantā veidā atzīmēja ventspilnieku spēlētājs Jurijs Žigājevs, kurš komandas priekus simboliski nobildēja ar savu futbola apavu. Nedaudz paironizējot par mūsdienu cilvēku aizrautību ar selfijiem un fotografēšanos sociālajiem tīkliem. Jāpiebilst gan, ka par šo izgājienu spēlētājs saņēma brīdinājumu no tiesneša. Ventspils ir pilsēta ar rītdienu. Pilsēta, kurā atbalsta biznesu un piedāvā visplašākās eksporta iespējas gan uz austrumiem, gan rietumiem. Ventspils ir pilsēta ar kvalificētu un aizrautīgu darba spēku, stabilu un labvēlīgu biznesa vidi. Pilsēta ar zemākiem nodokļiem un īpašu pieeju katram uzņēmumam. Nevelti ražotnes Ventspilī veiksmīgi strādā un uzņēmēji no visas pasaules pie mums redz perspektīvu sava biznesa izaugsmei. Arī jūsu biznesa attīstībai Ventspils ir īstā vieta. Jums izdosies! Ar to arī ziņu pusstunda ir noslēgusies. Paldies, ka mūs skatījāties! Vēl tikai atgādinu, ka sestdien norisināsies 12. Saeimas vēlēšanas. Aicinu jums nebūt vienaldzīgiem. Lai jauka jums šī nedēļas nogale!